viena man ir. Būt ārā. Lai garais. Nu, tas tā ir viens, paliek garais uz sodi. Kas tad būlis tas? Nu, tad izmantojam būli. Mēs būli neizmantojam. Nē, mēs tā. Nē, garā. Jā, paliek garā. Mēs izkritām, netikām lielajā četrniekā un mazajā pusfinālā vinnējām Dobeles Skandi un gaidām pretiniekus mazajā finālā, tie precizāk par piekto vietu. Ar Ilmāriem, jā, spēlējām grupu turnīrā, ļoti laba komanda, tā kā es domāju, arī par piekto vietu būs gaidām ļoti interesanta spēle. Tu mums ir jāvēl uzkrīt par šo reiču. 2, 3, 2! Davai, tā kā sākām. Ozvalas komanda šajā čempionātā nespēlē, tad mēs esam paņēmuši no Ozvalas komandas viens spēlētāju, Viestura Šulcu, tā kā mums ir papildinājums arī garajā galā. Tāds arī bija mērķis tikt finālā, un mēs to esam izdarījuši, tā kā mums mērķis ir uzvarēt šo čempionātu. Esam gatavi atkārtot uzvarēšo čempionātu, tā kā nu, cīnīsimies līdz pēdējiem spēkiem un cerams, ka veiksmi mums palīdzēs, jo pretinieki stipri. Garais ātāk paņem bumbu un fiksi, met au!
asumu, vai būt brīžiem lieki asumu, bet emocijas, protams, dara savu. Un... Sports ir sports. Piekto vietu mums izcīnā brāļi Milmāri! Jā, ļoti liels gandarījums par komandas biedriem, par cīņas, par tā kā bijām motivējušies šai spēlē. Vēlējāmies ļoti, ļoti uzvarēt šo čempionātu, jo iepriekšējos nedaudz pietrūcis. Tā kā visi cīnījāmies tiešām no sirds, tā kā varbūt nospēlējām dažu savu pēdējo spēli šajā turnīrā. Un Jelgavas čempionāti tā kā prieks uzvarējām, un tā kā ļoti liels gandarījums.